Es šodien galīgi nevarēju panākt, lai man mati man klausa, tāpēc teiksim, ka šodien esmu sataisījusies, lai izskatītos pēc raganas. Bet čau, te atkal Egita. Un kāds iepriekšējā video vai video pirms tam bija iekomentējis, lai es pastāstu Japāņu leģendu, kaut kādu vienu konkrētu. Bet es izlasīju to leģendu, man viņa nelikās baisa. Bet tad es domāju, kā būtu, ja es tiešām pastāstītu kādu Japāņu leģendu, bet tādu... kas ir baisa. Un šī noteikti nav pati baisākā, kuras atradu, tā kā tās labākās pietaupīšu mazliet vēlākam laikam. Šodienas stāsts pēc definīcijas nebūs spoku stāsts, bet tā būs Japāņu leģenda. Prāt, Japāņi izdomā tieši vislabākās šausmu filmas un šos šausmu stāstus. Es ieteiktu pagrābt kādu popkornu bļodu vai čipšu paku, tādēļ, ka šis stāsts būs diezgan garš, tādēļ saturieties. Un sāksim. Mani vecvecāki dzīvoja Japānā. Un katru vasaru mēs ar vecākiem devāmies viņus apciemot. Viņi dzīvoja mazā ciematā, un viņiem bija milzīgs pagalms, kurā es mīlēju spēlēties, jo vasarās tur tiešām bija ļoti omulīgi. Katru reizi, kad ieradāmies, mani vecvecāki mūs sagaidīja ar atplastām rokām. Es biju viņa vienīgais mazbērns, tādēļ viņi man ļoti lutināja. Pēdējo reizi ar vecvecākiem mēs redzējāmies, kad man bija vien 8 gadi. Tā kā parasti katru vasaru mēs ieradāmies Japānā pie maniem vecvecākiem. Viņi man sagaidīja ar dāvanu kaudzi. Mani vecāki vēlējās pavadīt laiku divatā. Tādēļ viņi bija noīrējuši mašīnu un vēlējās doties uz Japānas otru galu apskatīt dabu. Tādēļ viņi man atstāja vecmāmiņas un vectētiņa gadībā. Vienu dienu, kā parasti, es spēlējos pagalmā. Mani vecvecāki bija mājā. Bija karsta vasaras diena un es noliemos apgulties zālē, lai beldzētos saules staros. Bet brīdī, kad jau taisījos celties kājās un doties atpakaļ mājā, es izdzirdēju neparastu skaņu. Po, po, po. Es nezinu, kas tas bija un bija grūti saprast, no kurienes skaņa nāk. Izklausījās tā, it kā kāds šo skaņu tiešām taisīt ar muti. It kā kāds teiktu po, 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 visu laiku uz riņķi. Taču balss bija dobja un vīrišķīga. Es skatījos apkārt un meklēju skaņu savotu. Un tad vecāku dzīvžogu augšpusē es kaut ko pamanīju. Dzīvžogs bija aptuveni 2,5 metrus augsts. Un tad es sapratu, ka tā lieta nav uzžoga, bet tā ir aizžoga. Tā bija salmu cepure. Cepure sāk kustēties un skaidrs, ka tā bija kāda mums galvas. Cepure apstājās pie mazas spraugžogā un tad es to pamanīju. Tā bija sieviete ar bālu seju un viņa skatījās tieši man virsū. Taču visdīvainākais bija tas, ka sieviete bija tieši tikpat garda, cik žogs. Kā jau es teicu, aptuveni 2,5 metrus gara. Es tur stāvēju un skatījos viņai pretī un domāju, varbūt viņa staigā uz ķekatām vai vienkārši ļoti augstām augstspēšu kurpēm. Sekundu vēlāk viņa tur vairs nebija. Un šī dīvainā skaņa pazuda līdz ar viņu. Apstulbis es piecēlos kājās un aizgrīļojos apakaļ uz mājām. Mani vecvecāki bija virtuvē un malkoja tēju. Es apsēdos iepratim pie galdu un sašuts sāku stāstīt par to, ko redzēju, taču izlikās, ka viņi mani nedzird, līdz es pieminēju šo dīvaino skaņu, kas nāca no sievietes mutes. Tik līdz es to pateicu, viņa abi sastinga. Vecmāmiņas acis iebiltās un viņa aizšāva roku priekšā mutei. Stāv seja. Kļuva nopietni, viņš sagrāba manē aiz rokas. Šis ir ļoti svarīgi, viņš teica. Mums jāpasaka precīzi, cik gara viņa bija. Tik gara, cik žogs, es viņam atbildēju. Vectēvs sāk mani bombardēt ar jautājumiem. Kur viņa stāvēja? Kad šis viss notika? Ko tu tajā brīdī darīji? Vai viņa redzēja tavu seju? Es centos atbildēt uz visiem šiem jautājumiem, cik labi vien spēju. Un bija pilnīgi apstulbis, taču mans vectētiņš man palaid vaļā un izskrēja gaitinī kādam piezvanīt. Es nedzirdēju, ko viņš teica sam sarunbiedram telefonu otrā galā. Taču es paskatījos uz savu vecmāmiņu un viņa drebēja. Vectēvs ienāca atpakaļ virtuvē un uzrunāja vecmāmu. Manis brītiņu jāaiziet, viņš teica. Tu paliec ar bērnu. Nenolaid no viņa skatienu pat uz sekundi. Kas notiek, vectēv? Es izmisumā jautāju. Viņš uz mani paskatījās ar skumi skatienu un teica. Tu esi iepaticies Hachisaku samai. To pateicis, viņš izgāja no mājas, iekāpa savā pikapā un aizbrauc. Es pagriezos pret vecmam un jautāju, kas ir šī Hachisaku sama. Neuztraucies. Viņa atbildēja ar drebošu balsi. Vectēvs kaut ko izdarīs lietas labā, nav iemesla raizēties. Mēs nervos sēdējām pie virtuves galda un gaidījām vectēvu pārnākam. Tad vecmama beidzot nolēma visu izstāstīt. Teica, ka ciemu, kurā viņi dzīvo, ir apsēdis nelāks gars. Viņi to dēvē par Hachisaku samu, tās auguma dēļ. Jo japāniski šis nozīmē 8 pēdas garā. Gars parasti sev parāda kā garu sievieti. Un vienmēr izdveš vienu un to pašu skaņu. Po, po, po. Dobjā vīrišķīgā balsī. Tas katram parasti parādās mazliet citādi. Citi to redz kā vecu sievieti noplukušā kimono. Un daži teicās, ka ir arī redzējuši to kā jauna meiteni. Baltā bēru uzsvārcī. Un, protams, nemainās tikai tās augums un skaņa, ko tā taisa.
Ilgu laiku apakaļ šo garu bija sagūstījuši vietējie mūki, ieslogot to kādā pamestā ēkā pilsētas nomalē. Viņi to sagūstīja ar mazu četru reliģisku statuju palīdzību, ko sauca par jizo. Statujas tika novietotas visās četrās debespusēs, taču šim garam laikam atkal ir izdevies izbēgt. Pēdējo reizi tas parādījās pirms 15 gadiem. Vecmama teica, ka katrs, kurš redzēja šo 8 pēdas garo sievieti, mistiski mira vai pazuda bez vēsts. Tas viss izklausījās tik traki, ka es vispār nezināju, kam ticēt. Kad vectēvs atnāca atpakaļ, viņam līdzi bija kāda vecāka sieviete. Viņa sevi stādīja priekšā kā kasanu. Viņa ar mani sasveicinājās un rokās iespieda mazu baltu saņurcītu papīru lapiņu un teica, paņem šo un tur to rokā, nelaid vaļā. Viņa ar vectēvu devās uz otro stāvu atstādami mani ar vecmamu virtuvē vienus. Vajadzēju uz tualeti un vecmama man sekoja pat uz tualeti un neļāva man aizvērt durvis. Mani viss izsāka ļoti uztraukt un es biju pārbijies. Pēc laiciņa vectēvs ar kasanu nonāca lejā, lai uzvestu mani atpakaļ uz otro stāvu un ieveda mani manā istabā. Taču tagad tā bija pilnībā izmainījusies. Tās logi bija aizlīmēti ar avīzēm, uz kurām bija uzrakstīti dīvaini simboli, kurus es nepazinu. Katrā istabas stūrī bija bļodiņa ar sāli. Un pašā istabas vidū uz melnskoku kastītes bija novietota Budas statuja. Taču dīvainākā lieta bija zils spainis istabas stūrī, un pirmā lieta, ko es pajautāju, bija, kam šis spainis domāts? Un tad viņi man atbildēja, ka tās būšot manas labierīcības. Kasanu lika man apsēsties uz gultas un sāka skaidrot. Drīz rieties saule, tādēļ klausies. Tev jāpaliek šajā istabā līdz rītam. Tu nekādā gadījumā nedrīkst iznākt no istabas pirms 7 rītā. Tavs vectēvs un vecmamma līdz tam tevi nesauks un neuzrunās. Es taviem vecākiem paziņošu, kas notiek. Runāju tik savādā tonī, ka viss, ko varēja darīt, bija tikai trūli pamāt ar galvu. Tev jāsako kasanas norādījumiem līdz pēdējiem, man teica vectēvs. Nekad nelaid vaļā papīriņu, kur viņa tev iedeva. Ja kaut kas notiek, vienkārši lūdzies pie Budas. Un tagad noteikti aizslēdzēs mums durvis. Viņa izgāja gaitenī, un pēc tam, kad bija no viņiem atvadījies, es aizslēdzu durvis un ierausos gultā. Ieslēdzu televizoru un mēģināju tam pievērst uzmanību, taču bija tik satraukts un pilnīgā nesaprašanā par to, kas notiek. Likās, ka vemšu. Vecmām bija arī atstājusi man našas un rīsa bumbiņas, kuras man nenāca neprātā ēst. Jo man likās, ka es esmu cietumā, man bija tik ļoti bail. Tādēļ es vienkārši apgūlos un gaidīju. Pirms paspēju iziet cauri visam, kas šodien notika, es aizmigu. Kad es pamodos, bija viena mazliet pāri vieniem naktī. Es sapratu, ka mani uzmodināja klaudzēšana pie loga. Es jūtu, kā asins aizplūst no manas sejas un sirds savādā ritmā. Es izmisīgi centos sevi nomērināt, sevi iestāstot, ka varbūt tas ir zars, kas sitas pret logu, jo ārā taču bija briesmīgs vējš. Es pagriezu televizoru skaļāk, lai apslāpētu šo skaņu. Tad es dzirdēju vectēvu sevi saucam. Vai tev viss kārtībā? Viņš man jautāja. Ja tev ir bail, tev tur nav jāpaliek vienam. Vienkārši atver vaļā durvis un es pasēdēšu ar tevi. Es pasmaidīju un steidzos pie durvīm, bet tad es apstājos un man ķermeni pārņēma zosāda. Balss it kā piederēja manam vectēvam, bet tā bija kaut kā svešāda. Es nevaru paskaidrot, kā es to zināju, bet es noteikti varēju pateikt atšķirību. Ko tu tur dari? Vectēvs jautāja. Tu tagad vari atvērt durvis? Es paskatījos pa labi, un manam mugurkaulam pārskrēja tirpas. Sals, kas atradās šajā bļodiņā, kļuva melns. Es atkāpos no durvīm un nokritu ceļos Budas statujas priekšā un lūdzos. Lūdzu, izglābi mani no 8 pēdas garās. Es raudāju. Tad es dzirdēju balsi pie durvīm sakām po, po, po. Tad atsākās klauvējien pie loga. Un visu nakties pa pusē raudāju, pa pusē lūdzos. Likās, ka tas viss nekad nebeigsies. Bet tad pienāca rīts. Es paskatījos apkārt istabai, un sāls visās šajās bļodiņās bija kļuvis piķa melns. Es paskatījos savā pulkstenī, un tas rādīja 7:30. Es uzmanīgi atvēru durvis, un vecmama ar kasanu stāvēja aiz tām. Vecmam ieraudzījis mani seju sāk raudāt. Ak, cik labi, dēliņ, ka ar tevi viss kārtībā! Mēs nogājām lejā, un es biju pārsteigts redzot, ka man vecāki sēdēja pie virtuves galda. Tad ienāca arī vectēvs un visiem teica, pasteidzieties, mums jādodas. Mēs izgājām pa priekšnama durvīm, un uz iebraucamā ceļa stāvēja melns busiņš, un tam apkārt bija vīrieši starp šies uzvalkos. Viņi stāvēja busiņu un uz mani rādīja ar pirkstiem un sačukstējās savā starpā. Busiņā bija 9 vietas. Un mani iesēdināja pašā viducī. Kasan bija pie stūras, un no visām pusēm man ielēnca svešie vīri. Vīrs, kas sēdēja no manas pa kreisi, man teica, tu gan esi lielās nepatikšanās. Es zinu, ka tu noteikti esi satraukts, bet tikai nolaid galvu uz leju
un aizver acis. Mēs to neredzam, bet tu gan. Neatver acis, līdz mēs neteiksim, ka viss ir droši. Vectēvs brauc mašīnā mums pa priekšu, un tētis ar mammu mašīnā aiz muguras. Kad viss bija gatavi, mūsu konvojs sāka kustēties. Mēs braucām ļoti lēnām, es teiktu aptuveni 20 km/h. Brītiņa Kasane teica, tagad būs grūti. Es sāku lūgties. Tad es dzirdēju balsi. Po, po, po. Es saspiedu papīra gabaliņu savā rokā ciešāk, aizvēru acis un nolietu galvu tik zemu, cik vien spēju. Taču man bērnu ziņkārība man pārņēma tādēļ. Es mazliet palūkojos pa labi, ārā pa logu. Es redzēju, mums blakus baltu kleitu plīvojam vējā. Tā kustējās līdz ar busiņu. Tā bija 8 pēdas garā. Viņa bija tieši aiz loga. Un tad pēkšņi viņa nolieca galvu un paskatījās busiņā. Nē! Es iebļāvos. Vīrs man blakus man uzbļāva. Aizver acis! Es aizveru acis un saspiedu papīriņu ciešāk un tad sākās klauvējieni. Neviens no apkārtējiem šo rēgu neredzēja un nedzirdēja tā dīvaino skaņu, taču visi dzirdēja klauvējienus. Kasane sāka lūgties tik skaļi, ka nu jau viņa bļāva. Spriedze busiņā bija vienkārši neizturama. Pēc laiciņa klauvēšana beidzās un balss apklusa. Kasane teica, es domāju, ka tagad esam drošībā. Visi vīri man apkārt smagi nopūtās. Busiņš apstājās un mēs visi no tā izkāpām. Tad man iesēdināja tēva mašīnā un māte man cieši apskāva. Vectēvs un tēts paklinījās šiem vīriem un pateicās. Kasane pienāca pie loga un teica, lai parāda viņai savu papīrīti. Kad atvēru savu plaukstu, tas bija kļūst pavisam melns. Es domāju, ka ar tevi tagad viss būs kārtībā. Tad paņem šo katram gadījumam. Viņa man iedeva jaunu, tīru, saņurcītu, baltu lapeli. Pēc tam mēs braucām pa taisno uz lidostu. Vectēvs mums pavadīja līdz iekāpām lidmašīnā. Kad mēs pacēlāmies, es jūtu atvieglojumu un arī mani vecāki skaļi nopūtās. Mans tētis teica, ka arī zina par šo garu. Reiz viņa bērnībā, kāds viņa draugs, arī bija iepaticies 8 pēdas garajai. Un pēc dažām dienām viņš pazuda, un neviens no šī mazā puiša nekad vairs nedzirdēja, un neviens nezina, kas ar viņu notika. Mans tētis teica, ka, protams, ir arī citi cilvēki, kuri ir izbēguši no viņas ķetnām. Taču visiem kā vienam šiem cilvēkiem bija jāpamata sava dzimtene. Viņi vairs nekad nedrīkstēja atgriezties Japānā. Un viņi vienmēr par upuriem izvēlas tieši bērnus, jo bērni ir atkarīgi no pieaugušajiem, un tos ir vieglāk maldināt ar tuvinieka balsīm. Tēvs teica, ka visi vīrieši busiņā esot bijuši mani asins radinieki, un viņi bija apkārt izvietoti man tā, lai šo garu maldinātu. Bija nepieciešams laiks, lai šos visus vīriešus savāktu, tādēļ man bija jāpaliek istabā pa nakti vienam. Viņš man arī pastāstīja, ka viņi bija noskaidrojuši, ka viena no šīm mazām izo statuīņām, kas ielēnca garu, bija saplaisājusi tādēļ. Tas atkal bija izbeidzis. Un es biju laimīgs, kad beidzot atgriezāmies mājās. Šis viss notika pirms 10 gadiem. Es neesmu savus vecvecākus saticis kopš tās reizes. Man vairs nav ļauts atgriezties Japānā. Bet es pēc tam vecvecākiem zvanīju katru otro nedēļu, lai apvaicātos, kā viņiem iet. Gadiem ejot, esmu sev iestāstījis, ka tā noteikti vienkārši ir japāņu leģenda, un tas, kas ar mani notika 8 gadu vecumā, bija vienkārši ļoti labi izstrādāts joks. Bet dažreiz es pats apšaubu savu teoriju. Mans vecvectēvs 2 gadus atpakaļ nomira. Viņš pat savā testamentā bija īpaši ierakstījis, ka man nav ļauts ierasties uz viņu bērēm. Kas man, protams, neizsakām sāpināja. Taču mana vecmāmiņa piezvanīja pirms pāris dienām. Viņai tika atklāts vēzis. Viņa teica, ka es viņai neizsakām pietrūkstot. Viņa grib man redzēt vēlreiz, pirms viņa pamat šo pasauli. Vai tu esi droša, vecmāmiņa? Vai es drīkstu atgriezties? Es jautāju. Pagājuši 10 gadi, mīļais. Tas viss notika pirms tik ilga laika. Viss taču ir aizmirsts. Tagad tu esi pieaudzis, un tev vairs nekas nedraud. Bet kā tad ar Hachišaku Samu? Es jautāju pats sev apšaubot. Tad vecmāmiņa it kā brīdi klusēja, un klausos otrā galā es dzirdēju viņu sakām. Po, po, po. Šoreiz es nevienu nebiedēšu, tādēļ, ka iepriekšējā video man daudz rakstīja lūdzu tā nedari. Kaut gan man pašai video skatīties ļoti patīk šie jumpscare-i. Tāpēc, ka man liekas, tas piedod vēl tādu baisāku izjūtu un pēc tam ir garantēta murgi. Nē, es jokoju. Bet uzspiediet šim video patīk, uzspiediet abonēt un mēs pavisam drīz tiksimies ar pavisam jaunu japāņu leģendu. Un es ceru, ka jums šonakt būs salds miedziņš.
Atā.